Re, viss ēters ir te! Bet no ASV armijas vadības Latvija nu pat saņēma kārtējo apliecinājumu, ka Amerika NATO saistību ietvaros gatava aizstāvēt arī mūsu drošību. Tikmēr no Krievijas ārlietu ministrijas pienāk pārmetumi ar Latvijā it kā valdošo pretkrievisko histēriju un Krievijas nomalnošanu. Ukraina joprojām lūdz NATO palīdzību, lai slēgtu savu gaisa telpu, bet tepat pie mums Latvijā šodien pieminam pirmo Latvijas armijas komandieri Oskaru Kalpaku. Par to visu sarunā ar aizsardzības ministru Arti Pabriku. Šie lūgumi vai prasības par gaisa telpas slēgšanu virs Ukrainas nav pieņemamas, jo tas patiesībā nozīmētu, ka NATO valstis, kuras iesaistās šīs gaisa telpas patrulēšanā un nodrošināšanā vai drošības garantēšanā, viņas iestājās tiešā konfliktā ar Krieviju, kas arī nozīmētu tieši karu starp NATO un Krieviju. Un ja ir tieši karu starp NATO un Krieviju, tad jūs paši saprotiet, ka iznākums šeit nezvai būs labvēlīgs jebkuram. Līdz ar to tas vienkārši nav iespējams no praktiskā viedokļa, un tas ir cilvēkiem jāsaprot. Jo tas varētu novest līdz kodolieroču lietošanai, galīgi šis konflikts starp NATO un Krieviju. Nu, ja sāktos karš starp NATO un Krieviju, protams, ka Krievija būdama vājākā puse šeit droši vien izmantotu jebkurus līdzekļus, un, protams, ka NATO ir nepieciešamība aizsargāt jebkuru savu teritorijas metru, līdz ar to tas pilnīgi skaidrs. Mēs nevaram pieļaut situāciju, kur teiksim tā, Krieviem ir jāšauj pa mūsu lidmašīnām un mums ir jānovāc Krievu lidmašīnas. Un to mēs, diemžēl, atļauties nevaram. Latvijas bruņoties spēki neiesaistīsies kardarbībā Ukrainā, bet Latvijas aizsardzības ministrija palīdz 24 stundas diennaktī Ukrainas bruņotiem spēkiem. Izskanējušais Krievijas ārlietu ministrijas paziņojums, brīdinājums, nezinu, kā to nosaukt, par to, ka Latvijā un Baltijas valstīs dominējot pretkrieviska histērija. Vai jūs redzat šeit pretkrieviska histērija Latvijā? Nu, es domāju, ka mēs visi zinām, ka atšķirībā no Krievijas Latvija ir brīva demokrātiska valsts, kur arī ir vārda brīvība. Un tas, ko mēs domājam par sevīm vai mēs domājam par citiem, mēs arī drīkstam paust. Un es ieteiktu šeit varbūt tās Krievijas vadošajām aprindām nevis nodarboties ar vainīgo meklēšanu citur, kā viņi parasti to dara, bet vienkārši sākt varbūt ar to mazumiņu un nodrošināt savu Krievijas sabiedrību ar patiesu informāciju par tiem noziegumiem, ko Krievijas armija veic Ukrainā. Šodien ir īpašs datums, mums ir Oskara Kalpaka piemiņas diena, varbūt pastāstīt, ko šī diena ir īpaša Latvijas aizsardzības nozarei. Nu, Oskars Kalpaks ir Latvijas armijas pirmais komandieris, un protams, ka šī diena 6. marts ir mums ļoti nozīmīga. Šajās dienās, kad mēs redzam šo bezprecedenta agresiju pret Ukrainu, tas ir arī kārtējais mirklis atgādināt par mūsu pašu valsts vērtību, par nepieciešamību valsts aizsargāt, un varbūt tās, ka šodien 6. martā arī Latvijas pilsoņi pieņems lēmumu iestāties zemesardzē, vismaz uz to es aicinu, jo zemesardze tas ir katra Latvijas pilsoņa īstenībā tāds pienākums parūpēties par savu drošību. Tā kā esat aktīvi, neiet tikai demonstrācijās, nāciet arī zemesardzē.